Re, viss ēters ir te! Tu, lai vienu vietu sniegtu būtiskāko informāciju par atbalsta sniegšanas un saņemšanas iespējām Ukrainas civiliedzīvotājiem jau pirms nedēļas, izveidot Sabiedrības integrācijas fonda vienotais informatīvais tālrunis palīdzību Ukraiņiem Latvijā, numurs 27380380. Kā šī tālruņa līnija jau palīdzēs un kādu vēl atbalstu var sniegt Latvijas iedzīvotāji, kuri ir gatavi iesaistīties, to mēs veicāsim Sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta direktorē Zaigai Pūcei. Labrīt! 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 Ja tiešām jau nedēļu darbojas šī tālruņa līnija, cik nedēļas laikā ir saņemta zvanu un par ko un cik cilvēki visvairāk interesējas? Jā, tiešām nedēļa jau ir paskrējusi, un tas man nešķiet tik ilgi, bet zvani ir saņemti aptuveni 4000. Mēs šobrīd zinām, ka oficiāli Latvijā ir ieradušies apmēram 3600 Ukrainas iedzīvotāji bēgot no kara. Tad zvani tiešām ir vēl vairāk. Jāsaka gan, ka 80% no zvanītājiem ir Latvijas iedzīvotāji, kas vai nu vēlas uzzināt, kur viņi var tiešām sniegt savu palīdzību vai nes ziedojumus. Un otra puse arī zvana savu Ukrainas paziņu vārdā, jo Latvijā arī ir diezgan spēcīga Ukraiņu kopiena, kas arī labi koordinējas savā starpā. Un arī šie cilvēki zvana un interesējās, kā varētu palīdzēt saviem draugiem, radiem, paziņām. Un, ja mēs skatāmies, cik mums ir telefoni zvani dienā no ārzemju numuriem, kas ir Ukrainas numuri vai kādu citu valstu numuru, tad tie ir aptuveni 40. Jā, nu jāteic, arī privāto iniciatīvu ir ļoti daudz cilvēki, ļoti atsaucīgi, grib palīdzēt Ukrainas ļaudīm. Nav noslēpums, šīs iniciatīvas reizēm tiek arī absolūti nekoordinēti īstenotas, bet runājot par to, cik svarīgi ir, lai tas viss tomēr notiktu saskaņot un koordinēti, tad jūs ieteikums cilvēkiem, kas grib palīdzēt? Jā, nu pirmkārt, es gribu pateikt milzīgi paldies visiem tiem cilvēkiem, uzņēmumiem, NVO, kas šobrīd iesaistās, jo tā solidaritāte un atbalsts ir tiešām milzīgs un jūtams. Un jāsaka, ka tas ir arī skaidrs, ka cilvēki vēlas palīdzēt, jo tā sajūta par šo bezjēdzīgo karu ir nomācoša. Un tad, ja tu vari kaut ko darīt, tas, protams, palīdz arī nomierināties. Bet tieši kā jau jūs minējāt, vislabāk to ir darīt koordinēt. Tādēļ ir izveidota mājaslapa palīdz Ukrainai.lv vai tā pati mājaslapa priekš tiem, kas latviešu valodā varbūt neraksta, ir ukraina.latvija.com. Un šajā mājaslapā var gan iedzīvotāji pieteikt visas savas iniciatīvas, kuras viņi vēlas, lai būtu atbalsts bēgļiem no Ukrainas, gan arī šo mājaslapu var dot tiem Ukraiņiem, kas vēlas nonākt Latvijā, jo viņi tur var pieteikt palīdzību. Piemēram, pēdējās dienās ir pieaudzis pieprasījums pēc transporta no Polijas robežas uz Latviju, un vislabāk tad arī šo te savu varēšanu pieteikt mājaslapā, ka jums ir auto un jūs esat gatavs aizbraukt. Un tad jau gribu palīdzēt bēgļiem NVO, kas šobrīd koordinē piedāvājumu. Viņi arī atrod vajadzību un piedāvājumu atrod šo te sasaisti un nodrošina to, ka cilvēks, kurš vēlas palīdzēt un cilvēks, kuram vajag palīdzēt, viens otru atrod. Kopumā jāsaka, ka tiešām jau ir kaut kādi 14000 piedāvājumu, no kuriem auto ir aptuveni 400. Jā, lai tomēr tā palīdzība būtu koordinēta, nepieciešams tiešām daudz cilvēku, arī viņu zināšanas, viņu veltītais laiks. Kā šobrīd ir ar resursiem? Cik daudz to ir? Cik darbinieku, cik brīvprātīgo? Brīvprātīgie arī piesakās. Jāsaka, ka Sabiedrības integrācijas fondam oficiāli uz visu šo aktivitāti strādā viens cilvēks, bet, protams, ka vienam cilvēkam tas apjoms, kas šobrīd ir nav paceļams, līdz ar to mēs esam lūguši kolēģus, tā skaitā arī pati esmu īpaši safokusējusies uz šo vienu jautājumu. Bet, protams, ka tajā brīdī, kad sistēma iestrādājas, un mēs jau saprotam, kā vieglāk, tad, protams,
arī tā slodze samazinās. Un tie jautājumi mēs jau jūtam nedēļas laikā, ka ir tādi jautājumi, kas atkārtojās cilvēkiem pamatā tiešām, kā jau minēju, interesē nokļūšanu līdz Latvijai. Un nākamais jautājums ir mājokļa jautājums. Es pieņemu, ka, protams, laika gaitā šie jautājumi pamainīsies, jo jāņem, es domāju, ka mēs visi rēķinamies ar to, mēs redzam, kāda izskatās Ukraina, un šī palīdzība, visticamāk, būs nepieciešama ilgtermiņā. Tas nav 1, 2, 3 mēneši, jo pat tad, ja karš beigtos šodien, cilvēkiem ir izpostītas mājas, un viņiem šī palīdzība būs nepieciešama. Bet droši vien ir arī dzirdēts par to, ka kongresnamā cilvēki stāv rindā, bet es gribu varbūt izmantot iespēju nomienāt, ka šie nav tādi ikdienas apstākļi, tā tiešām ir krīze, un arī tās atbalsta sniegšanas jaudas kontekstā mēs visu laiku palielinam. Es domāju, visas valsts institūcijas, gan valsts robežas sardze, gan visas pārējās institūcijas, kas ir iesaistītas, palielina šo savu kapacitāti uz konkrētā jautājuma risināšanu, lai cilvēkiem maksimāli īsā laikā sniegtu palīdzību. Jā, un vakar arī Rīgas mērs Mārtiņš Staķis minēja, ka iespējams tiks atvērts vēl viens līdzīgs centrs un piesaistīt vēl resursu, lai tad ātrāk arī varētu cilvēku